Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan dosimies nedaudz ārpusē, kur mūsu kolēģis Uģis ir devies, jo viņam arī sarunu partneris, pieredzējis rallija braucējs, un par to mēs visu tūdaļ varēsim plašāk arī uzzināt no viņa. Uģi? Vārds tev! Jā, paldies, Gust. Paldies. Jā, pareizi sakat, nu jau laikam pieredzējis autosportis. Mārtiņš Sesks šajā rītā, te pat Daugavmalā. Labrīt, Mārtiņ. Labrīt, labrīt. Labrīt, kāds Liepājā laiks bija? Labi bija. Liepājā vakar, kad braucu no Liepājas ārā, es jau zinu, pie jums agri jābūt, es ir braucu iepriekšējā vakarā, bet nē, nē, tāds bišķiņ lietutiņš un tā, un tā ka, ja mēs runājam par Liepājas rallī, tad, nu, tas šitad šīs lietas vēl pirms jāņem, jo ļoti noder, tad bišķi tas ceļš sasēdīsies, un tad jau, ja būs savs laiks, tad jau būs super braukšana pēc tam. Jā, jo patiesībā klimatiskā apstākļa var diezgan ietekmēt. Jā, nu, viennozīmīgi. Protams, ja ir bijis tur super daudz lietas, tad nu, tur no tām mašīnām izveidojās tās dziļās rises, un tad jau tad tur sākās tehnikas laušana un tā tālāk. Un, jā, kā otrādi, ja ir nenormālais sausums, nu, tad tie putekļi bieži vien ir tik daudz, ka tur arī 2-3 minūšu intervāli neko nelīdz un jābrauc putekļos neko neredzot. Tā kā. Jā, nu tāds vidusceļš varētu būt šogad. Bet patiesībā, vai izņemot laikapstākļus, kas nu, solās būt visticamāk normāli un viss būs labi, viss pārējais ir gatavs, esam gatavi uzņemt? Jā, es domāju, ka noteikti esam gatavi, un Raimonds Trakšs ar organizatoru komandu noteikti ir kā parasti izdarījuši šo te mājas darbu, lai sagaidītu visus Eiropas labākos braucējus, un tai skaitā arī mūsu šogad. Super. Man prieks, ka tu apstiprini savu dalību joprojām. Viss ir kārtībā, bet es sapratu, ka tu nevis tikai piedalīsies. Es saprotu, ka Kurzemes rallijs ir īpaša motivācija. Arī mazais lielais stress kaut kur pa vidu vēl citādāks ir. Bet tev tas ir jauns izaicinājums sparot soli nākotnē. Es pareizi saprotu. Jā, nu ir tas tās, ka tas Liepājas rallijs parasti ir tāds sezonas viduspunkts. Nu, uz kur tad tu sāc saprast, kurā vietā tu esi un kā tad viss notiek. Tad, jā, jau uz iepriekšējo posmu mums ir izveidojusies veiksmīga sadarbība ar indiešu riepzīmolu MRF Tires, kas ir viens no mūsu galvenajiem atbalstītājiem šogad. Un tad kopā ar viņiem mēs esam raduši šo iespēju Liepāju startēt ar Rally 2 tehniku, kas ir Eiropas čempionāta augstākās klases tehnika. Un tad, jā, tas nozīmē, ka šajā brīdī mēs esam pilnīgi sagatavoti ar tiem priekšnoteikumiem, lai cīnītos par absolūtiem vērtējumiem šajā Liepājas rallijā. Jo līdz šim, manuprāt, ar to kitkāru bija tā, ka open klasē tu biji galvasties pārāks par visiem, bet līdz tai nākamajai klasē tu tā īsti neaizsniedzies. Jā, nu bija tā situācija, ka mums šis sezonas sākums bija vairāk tāds teoretiskais ātrums, jo nu, mēs tā kā aptuveni zinām šīs te kitkāru mašīnas priekšrocības un to ātrumu, un cik teoretiski lēnāk mēs esam no lielajiem līderiem. Tad šobrīd tad mums ir nolikts visas tās pašas kārtas, kādas ir visiem pārējiem Eiropas čempionāta braucējiem. Un tad, nu, tad šis tāds atskaits punkts man visai komandai un visiem pārējiem. Tad no tā teoretiskā pārēt uz to praksi, tad tiešām cik ātri mēs varam nostartēt un ir sevišķi mājas rallijā. Bet, manuprāt, tev ir tāda pieredze jau ar šo auto? Jā, mēs esam startējuši jau, tas jau laikam jau 3 gadus apakaļ jau bija. Jā, tiešām manuprāt. Jā, un tas stāsts ar to, ka tajā brīdī tas bija tāds balvas brauciens par tajā laikā iepriekšējā gada Eiropas junioru čempionu titulu. Un tad tomēr tajā brīdī mēs vēl nebijām 100% gatavi startēt augstākajās klasēs ar pilnpiedziņas mašīnām. Bet nu, tad šobrīd tagad mums ir šis te otrais mēģinājums, un tad katrā ziņā es domāju, ja mēs tiešām spēsim cīnīties par augstākajām vietām, par uzvaru Eiropas čempionātā, tad es domāju, ka tad jau ir tie priekšnoteikumi, lai mēs būtu tādi jau stabili braucēji augstākajās klasēs. Mārtiņ, cik viegli vai grūti ir pāriet uz to nākamo klasi? Tī ir praktiski. Es sapratu, ka tev bija paredzēta treniņa Madonā, laikam tie lietas dēļ atceļās, dēļ mīkstajiem ceļiem tu brauc uz Lietuvu. Cik ir ilgs laiks, lai tu tiešām Liepājai jau atbraukt gatavs ar jauno mašīnu? Nu, to mēs redzēsim tiešām rīt testos Lietuvā, jo tas stāsts ir tāds, ka vairāk mazāk tas kitkār auto no šī Rally 2 tehnikas ir tāds, pat tas Rally 2 ir vieglāk braucams teoretiski atkal, jo jauda ir lielāka, šīs te piekara specifika ir vēl modernāka, vēl teoretiski arī ātrāk braucama. Tad tas vienīgais, pie kā jāpierod, ir
savā šajā galvā pie tā, ka var braukt vēl ātrāk un var uzņemties vairāk kaut kādus, nu teiksim, tā riskus. Kā mēs mēdzam rallijā runāt, tad vairāk riskēt, jo tehnika to atļauj. Un tad, jā, tad svarīgi būs tas, ka noticēt tam, jo kas, protams, rallijā šī te pārliecība ir milzīgi svarīga, lai tu vari kaut kādos brīžos nenobīties un tiešām ar šo te pilnu atdevu un pilnu gāzes nospiest pedāli, tad traukties cauri. Okay. Cik emocionāli tas ir ļoti svarīgi vai ļoti noturīgi, ņemot vērā to, ka tas Liepājas rallijs, tās ir tavas mājas, tev ir jauna tehnika, tavs atbalstītājs ir to teicis, varbūt tā ir tava perspektīva. Respektīvi, tev tā kā tāds viens solis nākotnē jau ir. Tu tā viegli tiec galā psiholoģiski ar to? Katrā ziņā tas darbs ir ieguldīts milzumu liels šajā brīdī, lai šis viss notiktu un tās lietas tā sastātos. Tā ka, nu, šobrīd tā, līdz šim brīdim, kamēr es vēl neesmu bijis jaunajā mašīnā iesēdies un brauc, tikmēr vēl es esmu tādā vēl organizatoriskā noskaņojumā, bet nu tad no šiem te testiem līdz rallijam tad sākās tāds jau gatavošanās un tāds jau gatavošanās savā galvā. Un katrā ziņā, jā, tas mājas rallijs, viņš nevienmēr ir bijis tāds pateicīgākais man. Katrā ziņā tās labākās sacīkstes ir bijušas, jo tālāk prom no mājām, jo labāk startējās, tad būtu tas mērķis arī šogad šo lietu mainīt un pārlaust, jo tomēr ir jāgatavojās 24. Gada pasaules čempionāta posmam. Arī es ceru, ka mums ir vēl vismaz 2,5 gada, lai arī mēs, ne tikai Liepājas rallijs, būtu gatavs uzņemt pasaules čempionātu. Tāpēc, jā, es gribētu teikt, ka ir visi priekšnoteikumi, lai mēs visu izdarītu un visam būtu gatavi. Nu, man liek to novēlēt labu mentālo veselību, jā, tas ir psiholoģisko svarīgi, noskaņojumu, lai tu tiešām būtu tas tramplīns tev, lai spērtu soli tālāk savā karjerā un lai tiešām arī mēs parādītu ļoti labi tajā 2024. Gada kontekstā, kad jau būs pasaules rallija čempionāts. Jā, tas būtu svarīgi un tad jā, ko es varu teikt, tiekamies 1. līdz 3. jūlijā Liepājas rallijā. Paldies, Mārtiņ, ka atbrauc. Paldies, veiksmi tev. Paldies Mārtiņam Seskam, Turam Īkšus un jā, varbūt